Karjera ezers jau gadu desmitiem ir bijusi vieta, kur medoniešiem meklēt patvērumu tveicīgās vasaras dienās. Plašāki plāni labiekārtot Karjera ezera teritoriju līdz šim ir atdūrušies pret būtisku šķērsli. Karjeras un tā teritorija nav bijis pašvaldības īpašums, kas ir kavējis publiskā finansējuma ieguldīšanu labiekārtošanas darbos. Šobrīd īpašumtiesību pārņemšanas process nonācis finiša taisnē, uzsākt arī vērienīgi labiekārtošanas darbi. Es neesmu vietējā, atbraucu ciemos. Tik brīnišķīgi, ka te tiek domāts par cilvēku. Un atpūtas iespējām. Te ir tik fantastiska vieta, mēs vienmēr šur braucam. Tiesa agrāk bija iespējams atpūsties arī pie citiem ezeriem, taču šobrīd tie diemžēl kļuvuši par privātīpašumiem, tāpēc publiski pieejama peldvieta ir ļoti svarīga. Tas ir vajadzīgs, domājam, madoniešiem un gan Madonas apkārtnē dzīvojošiem. Es vēl varētu kādu bērniem kādu rotaļu stūrīti varbūt pie pašu pludmales kaut kur tūmā. Patreiz ieskicējas trīs tādas aktīvās zonas priekš atpūtniekiem un arī būs makšķerniekiem savas zonas. Bet šeit vairāk, kur mēs redzam ezeru paša te ir paredzēts vairāk tur, kur cilvēki vienkārši grib atpūsties, baudīt dabu, nopeldēties, pasauļoties, tad uz to malu ezeram ir paredzēts vairāk tā kā atpūta ģimeņu lokā, kur var sabraukt vairāki kopā, būs piknika vietas, būs bērnu rotaļu laukumi, būs pieaugušajiem atpūtas trenažieri. Būs arī tiek domāts par tādām vietiņām, kur cilvēki, kas grib pabūt divi vientulībā, tiks veidota tajā krasta daļā tādas terases virs ūdens, kur cilvēki vienkārši var atnākt. Apsēsties terases, pabaudīt šo tuvību pie ūdens. Pirmos košos pludmales akcentus, pārģērbšanās kabīnes, viļņus un atkritumu urnas izgatavoja un šonedēļ uzstādīja Madonas nodu uzņēmums Sijā Mithus. Patiesībā sākumā tapa vairākas idejas, un tad mēs saskaņojām ar pilsētu. Ideja gan tapa Londonā, jo mūsu arhitekte ir manas sievas māsa, joprojām ģimenes uzņēmumā, uzņēmumu radīja brālis, bet mēs te visi ir ģimenes lokā. Un tad jā, idejas tapa tur, idejas tapa viņai, un tas bija, man liekas, arī mums pašiem tāds labākais un mīļākais piedāvājums, ko mēs tur varējām sniegt, un arī pilsētē tas patika vislabāk, jo gribējās kaut ko košu un akcentējošu, lai tā kā dzīve priecīgāk. Kā skaidro Guntis Ķeveris, nelielus darbus, kā piemēram ezera krasta daļas, kur atrodas pludmales volejbola laukumi sakārtošana, plānots īstenot vēl šogad, taču plašākās ar Karjera ezeru labiekārtošanu saistītās aktivitātes notiks nākamajā gadā, ezera teritoriju veidojot par turisma galamērķi un perspektīvā vienu no Madonas attīstības simboliem. Otrajā ezera krastā mums ir gan uzņēmējs ar veikbordu, gan volejbola laukumi, kas ir plānoti paplašināti, ir paredzēti pludmales futbola laukums, ir paredzētas vairākas aktivitātes, tai skaitā tiek domātas nepopulāras, kas varbūt Latvijā nav tādas vairāk pie, bet tas viss būs kompleksi, lai cilvēkiem tiešām būtu patīkami atnākt uz šeienu un tiešām nekur nedoties tālu prom no Madonas un varētu baudīt šo skaisto vasaras mirkļus. Ir ļoti svarīgi, lai būtu skaisti, lai būtu viss ērti. Tātad šie sauļošanās krēsli ir baigi forši, bet man prasās viņus arī pagriezt varbūt savādākos virzienos. Ne tikai ar skatu uz ezeru, bet kaut kas savādāk, jo saulīte ir tur. Vēl īstībā būtu baigi labi, ja te būtu kāds, kas tirgotu saldējumu, bet tas jau būtu atsevišķs stāsts. Protams, dzērtuvītas ir baigi forši, otrā krastā aktivitātes visādu sportus darīt, supu un tā tālāk. Tā kā tas ir viss ļoti svarīgi un visi baigi forši. Vienīgā problēma, ko droši vien daudz jau arī zina, ir tās kaijas, putni, kas te ir apsēduši šo burvīgo vietu un pie tā varbūt vajadzētu piestrādāt. Tautās augtās kaijas, jeb zīriņi ir aizsargājamo putnu sarakstā, līdz ar to jautājums par putnu ligzdošanu ezera apkārtnē un cilvēku neapmierinātību ar putnu straujo vairošanos un diezgan traucējošo uzvedību tiek risināts, savukārt runām par ūdens apšaubāmo kvalitāti, kā uzsver pilsētas pārvaldnieks, nav pamata. Varu cilvēks nomierināt par to, ka šī ūdens krātuve ir ļoti tīra, veicot regulārās šīs pārbaudes, ūdens kvalitātes pārbaudes apgalvo, ka tik tīru ūdeni viņi nekur nav redzējuši, jo Karjera ezers ir ar to saldabīgs, ka viņam ir gan avoti, kur nāk klāt ūdens, gan viņā ietek pilsētas upīte iekšā un aiztek upīte projām atkal uz savu ezeru, kas iet. Viņš visu laiku mainošs ūdens, saltikošs, kur nāk pazemes gruntsūdeņi, un tas ūdens ir ļoti tīrs. Tas, kad ir vajadzīgi labiekārtošanas darbi tīri, lai pacīnītos ar niedrēm un to augošo zāli, kas ir apakšā tā kā aizis. Jā, par to mēs esam domājuši, kur noteikti laižot iekšā šos zālēdāju zivis varētu atrisināt šo problēmu. Bet tas viss ir perspektīvā. Jāpiebilst, ka pašvaldības rīcībā jau ir plaši iedzīvotā ideju apkopojums par to, kā Karjera ezera teritorijai būtu jāizskatās un kādas aktīvās atpūtas iespējas jāpiedāvā. Taču joprojām ik viens tiek aicināts paust savu viedokli, jo iespējams gadu gaitā vēlmes ir mainījušās. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.